Labdien, cienījamie sportsens skatītāji, Oktobet hokeja līga šodien diezgan neierastā. Hālē hokeja klubs Olimpa, kā mainieku uzņemā hokeja klubu Dinaburgu šodien Kurbats Ladz hālē. Bergmans ir pirmais pie rips stūrī, tur gan kļūdās sākot uzbrukumu Olimpa komandu. Varbūt bīstam metiens pa vārtiem, Paņkevičs neizdodas nofiksēt ripu. Pirmo reizi parādās laukumā, tur jau spēku paņemies tiek izpildīts, bet bīstams uzbrukums no Olimpa komandas. Tagad jau iemtienās sprukts pret Pečuru. Izdodas sprūktam uzvarēt šo duelu un tālāk šauj. Precīzi jau Georgijs Pujets. Lieliska atgriešanās Olimpa komandas kapteinim atpakaļ pēc vienas izlaistas spēles. Un tagad uzvarēts iemtiens un skatīsimies atkārtojumā. Bergmans tur uz zilās līnijas pamodina vienu no Daugavpiliešu spēlētājiem. Tālāk jau neprecīzi piespēle Ezīts savāc rīpu. Var tagad izdoties interesants uzbrukums. Bergmans skaisti atstāja arī Bairuns, skaisti pauze, Bairuns pauze un teicam nospēlē Lauris Bairuns, divkāršojot savus komandas pārsvaru. Lūk tā, tagad jau uzteica viss virknējums sākumā Ezīts, iesadoja zonā, atstāja rīpu Bergmanim, kurš arī tur uzvilka divus pretspēlētājus uz sevi pie apmales, tālāk arī atrada Bairunu. Pečura, kur skaisti piespēlē, tālāk Kārkliņš rīpu pazaudē bīstam, tagad var sanākt Mežaraupas laba pozīcija metiens pa vārtiem, bet ar kājasargu rīpu atvaira, kontrolē rīpu pretnieku zonā. Piespēle uz zilo līniju, svars, met pa vārtiem rīpu atlec vārtu priekšā, tur Daugavpiliešu pirmie un tālāk jau Pečura dodās izgainā viens pret viens, Pečura pret Zakrevski, skaista pauze, bet Zakrevskis tomēr nosedz. No Rolim komanda tālāk sakoja zaudējums 4-7, bet šeit jau Bairuns izlaiž viņu vārtu priekšā un tālāk jau Ezītis ir pirmais pie atlikušās rīpas 3-0. Rezultāts kļūst nepilns 5 minūtes nospēlēts otrajā trešdaļā un turpina Rolim komandas vadošā maiņa gūt vārtus. Visi trīs vārta gūmi šodien spēlē viņu kontā. Tālāk saglabāt tiek rīpa Daugavpiliešu zonā. Bairuns atstāja rīpu Ezītim. Ezīts vārta priekšā atrod sprūktu. Sprūktu neizdodas raidīt arī fartos. Bīstam situāciju un šeit teicam darbojās Slavīskis. Izdodas Bairunam šo iemetienu uzvarēt. Tālāk Pujets uz zilās līnijas. Piespēlē sprūktam jau pie apmalis. Sprūkts atrod Bairunu metiens pa vārtiem un šeit Lauris Bairuns ir precīzs, izmanto arī Olimpa komandas skaitlisko vairākumu. Nu šeit, teicam, nospēlē viss brigāde Olimpa komandai vairākuma. Turpina kontrolēt rīpu Galofa, bet tur jau pārāk daudz Daugavpiliešu ielenca Galofa. Un līdz metienam tā arī netika. Bet tagad rūpja kļūda, Jegorovs kļūdās, tālāk Svarinskis rīpu atvaira. Vēl viens metiens pa vārtiem un tiesnes rāda, ka netiek ieskaitīti vārti, par cik vārtu sarga laukuma atradās Artjoms Kopas. Dodās uzbrukumā Olimpa komanda un Siliņš gūst pirmos vārtus šajā sezonā. Lūk tā, tur neizskatījās diezgan bīstams metiens sākotnē, bet Siliņš tomēr raida rīpu vārtos un jau 5-0 kļūst rezultāts. Tādējādi jau padara arī to graujāšāku Olimpa komandu un izceļās Olimpa komandas jaunākais spēlētājs. Sprūks ar partneriem laukumā, sprūks tagad arī ar rīpu. Atstāja to uz zilās līnijas. Mats Širokovs pa vārtiem. Rīpu lido garām. Širokovam pagaidām no trīs metieniem šodien spēlē visi. Sakoja tieši pāri vārtiem. Tālāk Bairuns met un Bairuns gūst hat-trick. Šodien spēlē 6-0 kļūst rezultāts. Lūk tā pieviļ Daugavpiliešu šajā spēlē ļoti tieši darbības savā zonā. Tālāk Širokovs, laba tālā diagonālā piespēle izraujās Jerovīnskis vienatnē pret Cerkovu Jerovīnskis, bet neizdodas viņam gūt vārtus pret savu bijušo komandu, bet Renāram Undelim gan izdodas gūt vārtus. Tieši viņš tur pirmais ir pēc atlākušās rīpas un tādējādi turpina jau ar vien lielāku un lielāku padarīt rezultātu Olimpa komandas hokejisti un šoreiz Renārs Undelis. Trešais rezultīvākais aizsargs vispār virslīgā un trešais rezultīvākais arī savā komandā. Viņam 10 vārti un 9 rezultīvas piespēles 19 spēlēs. Tikmēr tagad izdodas tomēr Daugavpils komandai uzlaust šodien Kārli Zakrevski un rezultāts kļūst 1-7. Tādējādi realizē skaitlisko vairākumu tagad viesi un izceļās Jegorovs ar vārtu gūmu. Komandas jaunpienācējs, bet tikmēr kļūdās sākot uzbrukumu Olimpa komandu, bet nespēja izmantot šo kļūdu Daugavpiliešu. Tālāk jau Bairuns saņem piespēli. Piespēli uz otru malu, ātra kombinācija un ļoti skaists vārtu gulms. Tagad Olimpa trīniekam
ātru saspēli, vairākas piespēles un Gatis Sprūks šodien tiek arī pie gūtiem vārtiem, līdz šim viņam trīs rezultīvas piespēles un pēdējās sekundes šeit vairs Daugavpiliešiem izskatās, ka līdz metienam tik neizdosies un viss ceturtajā spēlē no četrām Olim komanda uzvar hokeja klubu Daugavpils Dinaburga.